Es domāju, ka mēs esam ļoti grūtā kultūrā, jo viss cits senās kultūras, tā kā Indus kultūra, Indijā, jebkurš šīs austrumu kultūras, ļoti labi ir iezīmējuši, ka iemīlēšanās ir ārprāts, īslaicīgs un nenozīmīgs. Ir, protams, viss šīs teiks par iemīlēšanos un tā, bet tas viss ir tā ļoti draiski, piemēram, kā Krišna ar meitenītēm, kas tur slauc govas un slauc govas. Bet ne tāda, visi jau zina, ka tas kaut kas tāds ir un tas ir traku un tā, bet visi to uzskata par ārprātu. Un uz tā nedrīkst būvēt neko. Tas ir tā jāpārdzīvo, jātiek galā ar to. Un tāpēc arī visur pasaulē, piemēram, laulības ir iepriekš sarunāts. Dažreiz pat pirms dzimšanas. Neviens nereiķinās ar to, kā tu jūties, kā tu domā. Nu, un mēs esam rietumos atklājuši, un tas arī tikai pēdējos no 600, 700 gadu. Nevairāk. Apmēram 13. Gadsimta. Kā mēs gribam veidot attiecības, balstoties uz šīm ļoti personīgiem pārdzīvojumiem. Un mīlestība un iemīlēšanās ir viena no svarīgākajiem. Bet, un mēs arī tā darām. Un tas viss ir neizbēgami un pareizi. Bet mēs nevaram apiet tam bioloģiskajam faktam, ka lai cik trakulīga un kāds ārprāts un kāda, kas pārņem cilvēku un tiešām izmaina viss. Manā dzīvē tas ir pilnīgi skaidrs, viss pasaulē izskatās citādāk. Vien puķi vairs nav tāda. Tas noteikti ir jāpiedzīvo, jā. Jā, jā, ja kāds to nav piedzīvojis, tad es domāju, viņam ir kaut kas milzīgi pietrūcis dzīvē. Bet mēs visi zinām, ka tas ir pārējoši. Un tagad tas jautājums priekš mums ir, nu labi, mēs tagad beidosim attiecības valstoties uz šo iemīlēšanos. Bet kas notiek, ko tu veido pēc tam? Un tāpēc es domāju, ka tiem cilvēkiem, kas iet procesam cauri šobrīd, ir ļoti labi, ka padomā par otru cilvēku. Un tā man tas vienmēr ir bijis pašam, ka tu skaties uz to otru un saka, kas tas ir, ko es ļoti cienu?